Tātad mēs ar Artūru nedaudz pastrīdējāmies par Fred Van Vlīta performansi šajā sezonā. Manā skatījumā viņš tiešām spēlē superīgi un ir pelnījis būt delnījis vietu visu zvaigžņu spēlē. Un es saku, ka viņš vai nu tiks, nu visticamāk skatītāji balsojumā nē, jo ir daudz lielāks zvaigznes, bet treneri izvēlēsies Van Vlītu kā vienu no Austrumu konferences aizsargiem. Artūr? Jā, nu mēs veicām derības, nu acīm redzam, es nepiekrītu. Es domāju, ka viņi neizvēlēsies All-Star game un tad mēs redzēsim visnotaļ drīz, kurš mazliet kļūs bagātāks. BCF cienījumie, mūsu partneri BCF, jūs varat izlikt koeficentiņus tāpat, kā mums ir, ir savas derībiņas, izliekat koeficentiņus mūsu ar Artūru likmi, tātad es saku, Van Līdz būs All-Stars, Artūrs saka, ka nebūs. Bet tagad par likmēm un mūsu draudzēm. Es ar citu šito sarunu iesāku. Es vienkārši domāju, nu, jūs viņu pabeidzāt, bet es domāju, ja Toronto šobrīd ir otrajā vietā, es teiktu, pirmais numur viens kandidāts uz pirmo savu All-Staru Paskals Siakams, un ja viņi ir otrajā, nu, viņi tikai prasītos būt vēl vienam cilvēkam un Van Vlīts spēlē šobrīd kā otrā vīola Toronto. Viņš pat brīžiem kā pirmā vīola.